Valsts austrumos joprojām gaisa temperatūra daudzviet saglabājas zem 0 grādiem, rietumos mīnus 5, mīnus 10 grādi, valsts vidienē mīnus 10, mīnus 15 grādi un pūš lēns līdz mērens dienvidu puses vējš. Lielā daļā valsts debesis joprojām ir skaidras, bet no rietumiem tās pakāpeniski sāka apmākties un dienas laikā, ja arī laiks Latvijā būs, lielākoties mākoņins tikai vietām austrumos vēl uzspīdēs saula. Un vakarā Latvija no rietumiem jau sasniegs jauna un plaša nokrišņu zona, kas naktī uz trešdienu atnesīs sniegu. Un gaisa temperatūra šodien Latvijā būs no plus 1, plus 2 grādiem jūras piekrastē līdz mīnus 5, mīnus 6 grādiem valsts austrumos. Rīgā šī diena aizvērtēs bez nokrišņiem, gaisa temperatūra šobrīd valsts vārstās ap mīnus 10 grādiem. Dienas laikā termometri stabiņš būs no 0 līdz mīnus 2 grādiem, un arī galvaspilsētā vējš būs lēns. Debesis gan Rīgā būs lielākoties apmākušās, un jau naktī uz trešdienu arī galvaspilsētā sagaidīsim nokrišņus. Un tātad par turpmākajām dienām vēl runājot – Piektdienas atvainojos. Piektdiena debesis būs lielākoties mākoņainas. Visā Latvijā sagaidīsim nokrišņus un vietām tie būs arī stipri un piesniks vēl vietām 5 līdz 7 cm. Piekrastē pastiprināsies arī vējš, tur brāzmas līdz 12 metriem sekundē un gaisa temperatūra naktī vēl no mīnus 6 grādiem austrumos līdz plus 1 grādam piekrastē. Savukārt dienā mīnus 1 plus 3 grādi. Un prognozes liecina, ka arī brīvdienās diemžēl Latvijā nokrišņu būs gana daudz sagaidīsim gan slapju sniegu, gan arī sniegu. Piekrastē arī lietu, bet iespējams arī sasalstošas lietus, kas veidos aplidojumu. Līdz ar to autovadītājiem jābūt uzmanīgiem. Naktī gaisa temperatūra mīnus 4 plus 1 grāds, bet dienā mīnus 2 plus 2.